Jāņi nāk un meitas kroņiem rotāsies. Un, man liekas, tā ir viena no tādām skaistākajām arī šo svētku tradīcijām. Jā, vainagi ir tie, kas ir daudzus gadu simteņus izdzīvojuši. Nu, varbūt ne šajā konkrētajā izstādē par gadsimteņu senu vēsturi varēsim runāt. Lai gan, kas zina? Tūdaļ palūkosim tuvāk. Labrīt, Madara! Rīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, mēdz arī teikt, ka vainags sievietes galvā ir kā vesela pasaka. Un tad vesela pasaka šeit ir aplūkojama Nacionālajā vēstures muzejā, kurā ir izstādīta vairāk kā 200 vainagu. Un sarunājumus pievienojas muzeja departamenta pētniece Irita Žējere. Labrīt. Un sakiet, kādus vainagus tad šodien mēs varam apskatīt šeit? Nu, mēs šodien varam apskatīt šeit ārkārtīgi daudz vainagus, sākot no vissenākajiem, kas ir Latvijā atrasti, un beidzot ar tiem, kas tapuši ir šogad. Mēs šobrīd atrodamies pie vissenākajiem un varbūt aplūkosim tad kopīgi. Jā, protams, šeit tā tad ir redzam vissenākie vainagi, kādi Latvijā ir zināmi, tie ir tā saucamie spirāļu vainagi no 6. Gadsimta jau. Zināmi. Un šādi līdzīgi vainagi ir bijuši visām baltu tautībām, gan kuršiem, latgaļiem, sēļiem, gan arī zemgaļiem. Protams, katram savā laikā nedaudz atšķirīgi, bet tas ir tas senākais vainagu veids, tie visi ir gatavot no metāla, kas bija ievests materiāls, tāpēc bija ļoti dārgi, un līdz ar to šiem vainagiem bija arī tāda prestiža loma. Vai ir zināms, kādēļ tie ir tieši spirāļu vainagi un... Kādās situācijās tie tika izmantot? Vai tie bija kā svētku rota? Nu, to mēs nezinām, kāpēc tieši no spirāliem gatavoti. Par to mēs vispār par šo senāko periodu diezgan maz ko varam zināt. Mums ir šie konkrētie paraugi. Nu, tas noteikti bija kā prestiža simbols, un tāpēc viņi droši vien nēsāja tos vainagus sievietes dažādos sev svarīgos notikumos, parādīja, cik bieži vien varēja, tas rādīja par viņu statusu. Šiem visenākajiem vainagiem ir arī kāds stilizēts vainags, kurus mēs to daļu arī redzēsim, kur ir izgatavojuši Latvijas mākslas akadēmijas studenti. Te mums ir ļoti daudz stilizētu, nu, es nesauku tos par stilizētiem vainagiem, tie ir mākslas darbi, kas ir raduši. Šī izstāde vispār mums ir kopīgi veidot ar Mākslas akadēmiju, un jaunie mākslinieki ļoti labprāt iesaistījās šajā radošajā procesā un radīja savu skatījumu uz daudzām dažādām lietām par šiem te sievietes vainagiem, par sievietes lomu vispār sabiedrībā. Un šeit redzamais kaulu vainadziņš ir... Tiešām tāds ļoti labs piemērs. Mēs visus šos jaunos vainagus ieintegrējām, ne visus, bet lielāko daļu, mēs ieintegrējām viņus arī te starp senajiem vēsturiskajiem vainagiem, kur ļoti labi papildina šo domu un ļauj padomāt par daudz dažādām lietām, kas varbūt ikdienā mums aiz tā spožuma neienāk prātā nemaz. Mēs esam nonākuši vārdu tiešām nozīmē pie spožiem vainagiem. Kas ir šie vainagi? Nu, šie jau ir 19. Gadsimta vainagi, un tie ir tā saucamie līgavu vainagi, vismaz tie ar tiem vizuļiem augšējos plauktos. Un tie ir visi, protams, ārkārtīgi, jebkurš vainags šeit ir unikāls vienā eksemplārā, bet nu, daži te ir īpaši retumi, piemēram, šis te Ziemeļa Kurzemes līgavas vainags. Te ir redzama tikai daļa no tā, kā viņu lietoja tieši tajā kāzu rituālā. Tur vēl apakšā lika spilventiņu, tad lika šo vainadziņu virsu, apsēra lentu, tad vēl viņam lika ziedu vainagus apkārt. Kā... Laikā mēs arī tuvojamies tagad arī vainagiem, kuri vairāk ir daudzināti tautas dziesmās, zīļu vainagiem. Nu jā, zīļu vainagu te mums netrūkst, ir ļoti plašs klāsts. Jāsaka, muzejā vispār ir plašākā... Vainagu kolekcija Latvijā, tā kā šeit ir faktiski visi veidi pārstāvēti, kādi vien ir saglabājušies, un te var viņus redzēt visā krāšņumā, arī šeit, protams, ir integrētie mākslinieku darbi, gan šis te ložu vainags, padroņu čaulīšu vainags, laikam pareizāk būtu teikt, gan arī tāds ar Kā jūs teikt, kurš ir latviešu krāšņākais vainags? Nu, vienu jau grūti nosaukt. Man liekas, ka katram ir savs krāšņums, un tiešām nu, katrs ir neatkārtojams. Līdz kuram datumā varēs aplūkot šo izstādi? Izstāde būs skatām līdz nākamajiem saulgriežiem 20. Decembrim.
Un saku paldies par sarunu. Visi aicināt aplokot skaistos vainagus un kolēģi tagad vārds jums atgriežamies studijā. Jā, paldies, paldies, Madara. Paldies, ļoti, ļoti skaisti patiešām. Kāds daudz vainagu noteikti vēl taps. Tie vēl muzejā nav. Varbūt daži uz kādu brīdi nonāks personīgajos muzejos. Ko... Līdz nākamajam gadam, lai labi izklāst, un tad jau atkal šikts. Klētiņas, pagrabi, pārtaps par muzejiem, tītajiem vainagiem, kuri vēl, droši vien, kā jau minēju, šajās